Vīrusa hepatītu C mediķi iesaukuši par kluso nāvi. Slimība, kas sēda aknas piezogas nemanot un bieži to atklāja tad, kad līdzēt var tikai aknu pārstādīšana. Tāpēc infektologi aicina regulāri pārbaudīt veselību. Latvijā veikti pētījumi liecina, ka puse no inficētajiem pat nezina, ka ir saslimuši. Vairāk stāsta Liene Barisa. Par saslimšanu ar C hepatītu var liecināt slikta duša, apetītes zudums, ādas zelte un spiedoša sāpes labajā paribē. Taču lielākās raizes mediķiem sagādā fakts, ka slimības izpausmes var neparādīties gadiem ilgi. Tikmēr vīrus vairojas aknu šūnās izraisot aknu cirozi, mazspēju vai pat vēzi. Taču, lai ārstēšana noritētu veiksmīgi, tas var būt jau par vēlu. Tad, kad šī slimība ir bez simptomiem, kad šo veselības traucējumu gandrīz vai nav, viņa ir salīdzinoši labi ārstējama, un es gribēju teikt izārstējama. Bet tad, kad slimība ir aizgājusi jau cirozē stadijā, tad šī ārstēšana ir tāda ļoti nosacīta. Ielaistos slimības gadījumos palīdzēt var tikai aknu transplantācija. Bet lieta ir ļoti vienkārša. Pie mums pagaidām valstī neveic. Un otrs, aknu transplantācija ir stipri dārgāka nekā ārstēt hronisku vīrus hepatītu C. Un svešākna ir svešākna. Tā kā labāk vajadzētu mums saudzēt savas aknas un zināt, kas viņās notiek. C hepatīta infekcija izplatās tikai ar asinīm, turklāt pietiek ar niecīgu daudzumu. Inficēties var pat kopīgi lietojot personīgās higiēnas lietas, skūvekli vai zobu birsti, uz kuras varbūt acī neredzamas asins mikrodaļiņas. Iespējams saslimt arī seksuālo kontaktu ceļā. Atšķirībā no A un B hepatīta, C hepatītam joprojām nav arī vakcīnas, tāpēc infektologi aicina analīzes veikt katru gadu, pat ja nav sūdzību. Speciālisti liek, ka ikviena ģimenes ārsta praksē varētu būt 34 C hepatīta slimnieki, taču to nezina ne ārsti, ne paši inficētie. Jau vairākus gadus Latvijā darbojas hepatīta biedrība. Tās speciālisti ikdienas sastopas ar cilvēkiem, kurus skārusi slimība. Ir reizes, kad biedrības uzticības tālrunis ir karsts, cilvēkiem trūkst informācijas un nereti vajadzīgs arī emocionāls atbalsts. Cilvēki ir tādi, kad ja ar viņu personīgi tas nenotiek, viņam tas neinteresē. Diemžēl, nu, un kad tas ir noticis, tad, nu, viņam ir lielas acis un nu, ir izmisumā. Ir bijuši pat tādi gadījumi, pat pašnāvības gadījumi, mēģinājumi, jāizteikt, kad nesaproto, ka ģimene novēršās no tā. Biedrības vadītāji arī stāsta, pacienti bieži saskaras ar finansiālām grūtībām. Taupības dēļ valsts sedz tikai pusi no ārstēšanas izmaksām. Otra daļa, kas ir aptuveni 250 latu mēnesī, pacientam pusgadu ilgajā ārstēšanas periodā jāmaksā pašam. Tagad gan ir arī labas ziņas. Varu vienīgais iepriecināt pacientus ar to, kad šogad dabūja Eiropas līdzmaksājumu, un tie pacienti, kuri iekļaujas maznodrošināt, bet trūcīgās ģimenes statusā saņem šo ārstēšanu pa brīvu. Ik gadu Latvijā atklāja aptuveni 1000 jaunu saslimšanas gadījumu, un pacientu vidū ir arī bērni. Liene Barisa, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.